Labdien, mīļās dāmas un sieviešu dienas rallī 2018 dalībnieces. Sveicam jūs visus mūsu 10 gadu dzimšanas dienas jubilejā. Šī video laikā mēs jūs iepazīstināsim ar rallī norisi, jo kā katru gadu arī šogad rallī ir gādājumi jauni pārsteigumi. Trīs dienas pirms starta jūs saņemsiet gidu, starta norises vietas plānojumu, informāciju par ierašanās laikiem un starta laikus. Šos laikus lūdzu ievērot. Visām ekipāžām jāierodās starta vietā sākot no 7:00 līdz 10:00. Iebraukšana biķernieku kompleksijā sporta bāzē ir no Sergeja Eizenšteina ielas pa galveno iebraukšanas ceļu. Iebraucot biķernieku kompleksijā sporta bāzē, jūs sagaidīs tehniskais personāls, kas jums palīdzēs atrast jūsu parkošanās vietu. Kad automašīna būs noparkota, dalībniecēm jādodas uz reģistratūru. Reģistratūras telts atrodas iekšā trasē pie biķernieku trases starta un tiesnešu mājas. Lūdzam jūs laicīgi ierasties uz reģistratūru. Pirms došanās uz reģistratūru, laicīgi sagatavojiet dalībnieku reģistrācijas apliecības un personu apliecinošos dokumentus. Reģistratorā lūdzam ievērot koridorus, kurā ir jāsaņem starta paka. Virs koridoriem būs sarakstīti ekipāžu numuri. Atgādinām, ka abām komandas reģistrētajām dalībniecēm uz reģistratūru ir jāierodās kopā. Reģistratūrā dalībnieces saņems. Pirmkārt, dalībnieču reģistrācijas kartes, galvenais dalībnieku un pasaules rekorda reģistrācijas dokuments. Nekādā gadījumā nepazaudējam, par to var tikt piešķirta diskvalifikācija. Otrais, kontrolas kartes. Trešais, uzlīmes ar savus ekipāžas numuriem, kas būs jālīmē atbilžu lapās, kur tas būs nepieciešams. Ceturtais, saņemsiet starta paks komplektu. Piektais, tās ekipāžas, kas vēl nebūs saņēmušas numuru, tos varēs saņemt reģistratūrā. Sestais. Parakstīties drošības vaiverī. Reģistratūras zonā jūs sagaida arī dažādi pārsteigumi un aktivitātes. Būs iespēja arī izklaidēties. Starts. 15 minūtes pirms starta komandai pilnā sastāvā jāatrodās automašīnā un pēc tiesneša uzaicinājuma jādodās uz startu. Piebraucot pie starta, automātiski pa logu tiesnešiem parādīt savu dalībnieču reģistrācijas kartes. Tās tiesneši noskanēs. Skanēšana nepieciešama pasaules rekorda uzskaitēji. Jūs taču gribēsiet piedalīties pasaules rekordā. Pirmais starts tiks dots 10:00. Atceramies, ka izbraucot maršrutā ir jāievēro ceļu satiksmes noteikumi. Policija jūs vēros. Sveicināti! Nedaudz pastāstīšu par aplikāciju Blackbox 4.4. Diemžēl tā ir pieejama tikai priekš Android iekārta un līdz ar to iPhone un Nokia nederās. Ņemam Android iekārtu, ejam uz Play Store. Un meklējam aplikāciju Blackbox 4.4. Mums viņa atrodas. Ja jums ir uzinstalēta latviešu valoda, tad jāmeklē melnā kaste vai arī pēc CIA, izstrādātāja CIA fufla. Atveram vaļā un instalējam. Programma ir veiksmīgi uzinstalējusi un varam vaļā. Atveras ekrāniņš. Nākamais, kas jāsdara apakšā labajā stūrī, ir atļaut GPS vai Allow GPS access. Tas nozīmē to, ka programma vēlas, lai varētu piekļūt pie GPS iekārtas. Mums viņa jāatļauj. Programma gatava darbam. Ja jūs esat uzinstalējuši un viņa atrodas jūsu telefonā, tad viņa ir zem programmām ar šādu ikoniju Blackbox 4.4. Un atverās vaļā. Uz doto brīdi līdz sieviešu dienas rallī spēles sākumam ir pieejams testa spēle, kurā mēs ielogojamies, lai mēs redzētu, kas notiek ar izvēlnē. Izvēlamies spēli un join game, vai pievienojamies spēlē. Te būs redzami jūsu posmi. Uz doto brīdi tie ir testa posmi, kuras var mēģināt paspēlēties. Telefona aplikācija visu laiku sako līdz, lai ir GPS signāls pieejams. Ja viņš nav pieejams, viņa bļaus. Tad par izvēlnēm. Mums ir pati spēle, pati augšējais, šis loks. Tad ir saziņa, messages vai īsiņas, kur mēs kā administrātori varam nosūtīt jums speciālas ziņas vai paziņas, kas attiecās uz šo notikumu. Pati karte. Visu Google Maps. Šeit jūs uz doto brīdi redzam tikai testa spēles punkti. Kad jūs brauksiet sieviešu dienas rallī, tur tādi punkti nebūs redzami. Būs tikai biķernieku starta finiša punkts. Iestatījumi. Te var uzlikt komandas nosaukumu. Ceturtdienā tiks jums izsūtīts QR kods, lai pierģistrētos sieviešu dienas rallijām. Šajā gadījumā jums būs jāpievienojas ar kodu, join by code.
vai jāievada kods, kas būs atsūtīts, vai arī ar fotokameru noskanēt QR kodu, kas aizpildīs jūsu visu iestatījumus un rekvizītus. Pašā sieviešu dienas rallijā rekomendēju, lai iekārta visu laiku ir ieslēgta, lai viņi neaizmieg, un es izvēlētos izmantot šo logu, kas ir spēle game, jo te būs redzami, kādiem laikiem jūs braucat. Maršrutā jūs sagaidi 4 lieli kontrolpunkti jeb spēles. Pirmā – rallija tradicionālā leģenda, otrā – spēle Rīgas leģendas, trešā – spēle Krustvārdu mīkla un ceturtais – spēle Quest rallija leģenda. Katrai ekipāžai būs savs maršruts un savu uzdevumu secību. Lūdzam nesakot līdzi citām ekipāžām, jo jūs nezināt, kādu uzdevumu un kādu maršrutu veids konkrētā ekipāža. Ekipāži, kas brauks citu maršrutu, tiks diskvalificēts. Sveiki, dāmas! Mēģināšu īsumā paskaidrot, kā nobraukt tradicionālo rallija leģendu. Jūs saņemsiet rallija leģendu šādā izskatā. Protams, viņa būs daudz garāka. Bet īsumā par to, ko var šeit redzēt. Šis augšā kreisajā stūrī mazais cipariņš norāda attālumu no leģendas starta līdz šim krustojumam. Partiālais 0,93 parāda attālumu no iepriekšējā krustojuma līdz šim krustojumam. Attiecīgi jums jāizvēlās, pēc kāda principa jūs brauksiet. Ieteiktu braukt pēc partiālā, jo tas ir bišķiet precīzāks. Šajā zīmē tiek parādīts, kad pēc iepriekšējā krustojuma pēc 930 metriem jānogriež pa labi, kā norādīts bultiņā. Pēc apzīmējums karodziņš un laiks parāda, ka sākās pēc posmas, kur tiek jāievēro vidējais ātrums 53,56 km stundā. Šis ātrums ir jāievēro līdz nākā finiša karodziņam, kas ir. Bet leģenda turpinās un tiesneši tur nebūs. Pēc šī krustojuma pēc 111 metriem ir jābrauc taisni, no kreisās puses pienāks celiņš. Un no šī krustojuma jau norādīts, ka maksimālais ātrums ar kādu rīks pārvietoties ir 80 km stundā. Vēl šeit ir visādi teksti papildu piezīmes, pēc kā var vadīties, un mēģināju aprakstīt, kas un kā kur atrodās. Šajā zīmē man parādīs, ka pēc 3,14 km braucam taisni, sākās apdzīvota vieta un jāievēro maksimālais braukšanas ātrums 50 km stundā. Spēle Rīgas leģendas. Spēle sastāv no 30 uzdevumiem, par kuru izpildu var saņemt 30 punktus. Spēles mērķis – pildot uzdevumus brīvi izvēlētā kārtībā, ierobežotā 90 minūšu laikā, iegūt maksimālu punktu skaitu. Jums nav jāapmeklē visi punkti, bet pēc iespējas vairāk, jo pēc 90 minūtēm jums jābūt posma finišā, kas norādīta kartē un leģendā. Jānodod atbilžu lapu, jāsaņem zīmoks, jāsaņem nākamā posma uzdevums un jādodās prom pildīt nākamo uzdevumu. Uzdevumu kartē atzīmēta ar numuriem 101 līdz 130. Katram punktam kartē atbilst uzdevums leģendā. Komandas uzdevums – ierasties norādītajā vietā, atrast uzdoto objektu un pierakstīt atbildi posma atbilžu lapā. Par katru uzdevumā iegūto punktu no komandas rallija vērtēšanas laika tiks atņemta 1 minūte. Spēles atbilžu lapai jābūt aizpildītā drukātiem vurtiem skaidru un saprotami. Atbildēm precīzi jāatbilst jautājuma formai. Uzdevums netiks ieskaitīts, ja tiesnesis nevar izlasīt atbildi, tā ir nepilnīga vai neprecīza. Sodi par kavējumu līdz 9 minūtēm ieskaitot. Komanda saņem sodu 1 minūtes apmērā par katru kavēto minūti. Par kavējumu lielāku par 9 minūtēm komanda saņem 60 minūšu sodu. Finišā drīkst ierasties agrāk, bet papildus bonus par to nav paredzēti. Spēle Krustvārdu mīkla. Spēle sastāv no 15 uzdevumiem, par kuru izpildu var saņemt 32 punktus. Spēles mērķis – pildot uzdevumus brīvi izvēlētā kārtībā, ierobežotā 90 minūšu laikā, iegūt maksimālu punktu skaitu. Uzdevumi ir atzīmēti kartē un leģendā ar numuriem. Uzdevumi. Pirmais. 10 vidējas sarežģītības uzdevumi. 1 punkts par katru. Katram punktam kartē atbilst uzdevums leģendā. Komandas uzdevums – atbraukt norādītajā vietā, atrast uzdoto uzdevumu, atrisināt to un pierakstīt atbildi spēles atbilžu lapā. Otrais. 4 grūti uzdevumi. 3 punkti par katru. Kartē nav atzīmēti. Komandas uzdevums – atrisināt uzdevumu, atbraukt uz norādīto vietu, atrast un pierakstīt atbildi spēles atbilžu lapā. Trešais. Viena galvenā atbilde – 10 punkti. Komandas uzdevums – atminēt Krustvārdu mīklas galveno jautājumu un pierakstīt to spēles atbilžu lapā.
Par katru uzdevumā iegūto punktu no komandas rallī vērtēšanas laika tiek atņemta 1 minūte. Uzmanīgi! Jums nav jāapmeklē visi punkti, bet pēc iespējas vairāk, jo pēc 90 minūtēm jums jābūt posma finišā, kas norādīta kartē un leģendā. Jānodod atbilžu lapa, jāsaņem zīmoks, jāsaņem nākamā posma uzdevums un jādodas prom pildīt nākamo uzdevumu. Spēles atbilžu lapai jābūt aizpildītāji drukātiem burtiem, skaidri un saprotami. Atbildēm precīzi jāatbilst jautājumu formai. Uzdevums netiek ieskaitīts, ja tiesnesis nevar izlasīt atbildi, tā ir nepilnīga vai neprecīza. Sodi. Par kavējumu līdz 9 minūtēm ieskaitot. Komanda saņem sodu 1 minūtes apmērā par katru kavēto minūtu. Par kavējumu lielāku par 9 minūtēm komanda saņem 60 minūšu sodu. Finišā drīkst ierasties agrāk, bet papildus bonus par to nav paredzēti. Spēle Quest Rally Leģenda. Komandas uzdevums pēc iespējas ātrāk atrast spēles finišu sekojot norādēm un izpildot visus uzdevumus noteiktā secībā. Spēles laiks nav ierobežots. Uzdevums nedrīkst izdaist. Spēles schēma. Atrisiniet uzdevumu. Atbrauciet uzdotajā vietā. Atrodiet posteri. Pierakstiet burtu atbilžu lapā. Noskanējiet QR kodu. Saņemiet jaunu uzdevumu. Ceļš līdz finišam būs sadalīts 5 posmos. Starta brīdī komandas saņems pirmo uzdevumu, kurā ar mīklas palīdzību tiek uzdota pirmā kontrolpunkta atrašanās vieta. Uzdevuma atbilde, jeb kontrolpunkta atrašanās vieta, var būt uzdota dažādi – ar attēliem, kartēm, adresēm vai GPS koordinātēm. Komandai jāatrisina uzdevums, jāsaprot, kur atrodas kontrolpunkts un jādodas uz turieni. Kontrolpunktā dalībniekiem jāatrod posteri ar rallija logo, kontrolpunktu numuru, burtu, kurš ir jāierakst atbilžu lapas attiecīgajā lauciņā. Uz postera būs QR kods ar saiti uz nākamo uzdevumu. Noskanējot kodu vai manuāli ievadot norādīto saiti, internetā komandas saņems nākamo uzdevumu. Ja netiekat galā ar uzdevumu, interneta lapā ik pēc 5 minūtēm no uzdevuma lapas pirmā atvēršanas momenta, spēlētāju ierīcē komandas saņems 2 mājienas, kas palīdzēs atrast īsto vietu. Svarīgi! Finišā jums jānodod atbilžu lapa, jāsaņem zīmoks, jāsaņem nākamā posma uzdevums un jādodas prom pildīt nākamo uzdevumu. Sodi. Komanda saņem sodu 12 minūšu apmērā par katru nepareizo burtu atbilžu lapā. Rezultāti. Kopējais pavadītais laiks Quest Rally Leģendas spēlē tiek iekļauts rallija kopējā vērtēšanas laikā. Esiet uzmanīgas. Jebkurš uzdevums var tikt aizstāts ar tiesnešu parakstu bez iepriekšējā brīdinājuma. Šajā gadījumā tiesnesis atrodas blakus uzdevumam. Dalībniekiem ierodoties punktā nav jāmeklē leģendā prasītu atbildi, bet ir jāpienāk pie tiesneša un jāsaņem viņa parakstu spēles atbilžu lapā. Esiet uzmanīgs, tiesneši pārvietosies. Jebkura ekipāža tiek izsekota ar GPS, pēc kura tiks noteikts, kur ekipāža ir braukusi un ar kādu ātrumu. Ja ekipāžai būs atbilde vai izpildīts uzdevums, bet ekipāža punktā nav bijusi, automātiski tas piešķir diskvalifikāciju. Pēc katra uzdevuma izpildīšanas uzdevuma noslēguma vai atzīmētajā finiša vietā atradīsies tiesneši oranžās vestēs vai tēkraklos. Šajā vietā jums jānodod iepriekšējā uzdevuma atbilžu lapas un jāuzrāda kontrolas karte. Tiesneši kontrolas kartē iespiedīs zīmogu un iedos jums nākamā uzdevuma lapas. Kad kontrolas kartē ir savākt visi zīmogi, ekipāži var doties uz finišu biķernieku kompleksijā sporta bāzē. Pasākuma vērtēšanā par pamatu tiek ņemtas laika vienības – stundas, minūtes un sekundes. Par labāko laiku tiks uzskatīta vismazākā laika summa. Maksimālais iespējamais laiks, kurā ekipāžai jānokļūst no starta līdz finišam, ir 7 stundas un 30 minūtes. Iespējamie sodi. Ja kontrolas kartē nav saņemts kāds zīmogs, komanda par katru nēsošu zīmogu saņem sodu laiku 60 minūtes. Par katru ātrumu pārsniegumu tiek piemērots sods braukšanas ātrums mīnus atļautais ātrums reiz sekundes, kad pārsniegts ātrums. Par tīši izslēgt navigācijas ierīci komanda saņem sodu laiku 60 minūtes. Par neiekļaušanos maršrutu kontrolu laikā, kas ir 7 stundas un 30 minūtes, komanda saņem diskvalifikāciju. Par nozaudētu kontrolas karti vai identifikācijas karti tiek piešķirta diskvalifikācija. Komandas rezultātu veido rally abās leģendās pavadītais laiks, kas kopā veido ekipāžas vērtējamo laiku.
Vērtējamajā laikā neiekļaus laiks, ko ekipāža veic no starta līdz kontrolpunktam 1, Rīgas leģendas spēles laiks, Krustvārdu Mīklas spēles laiks un laiks, ko ekipāža veic no kontrolpunktu 4 līdz finišam. Quest LV spēles iegūtie punkti tiks pārvērsti minūtēs un sekundēs. Kopējais iegūtais laiks tiks atņemts no rallija vērtējamā laika. Saņemtās soda minūtes, ja tādas ir par ātrumu pārkāpumiem, saņemtās soda minūtes, ja tādas ir par nēsošiem zīmogiem, saņemtās soda minūtes, ja tādas ir par Quest LV laika ierobežojumu pārkāpumu. Ātrumu pārkāpumi, maksimāli pieļaujamais ātrums ārpus pilsētas ir 90 km/h. Pilsētā jāievēro ceļu satiksmes noteikumi. Būs papildus pārbaudes un drošības kontroles. Par izstāšanos ir jāziņo galvenajam tiesnesim vai ierodoties personīgi rallija finišā Biķernieku kompleksijā sporta bāzē. Finiš! Kad savās kontrolkartēs būsiet sakrājušas visus zīmogus, jūs droši variet doties uz finišu. Finiša atradīsies Biķernieku kompleksijā sporta bāzē. Iebraukšana ir no Sergeja Enzensteina ielas pa galveno iebraukšanas ceļu. Pasaules rekords! Īpaši šo ralliju padara arī tas, ka sieviešu dienas rallijs ir iekļauts Latvijas 100 gadus oficiālajā svētku kalendārā. Lai godām nosvinētu ralliju 10 gadi un Latvijas 100 gadi, par godu šiem notikumam esam nolēmuši piedalīties pasaules rekordu sadaļā visvairāk kopā esošās sievietes, kuras pasākumā piedalās ar automašīnām. Dāmas, jums tas ir pa spēkam! Mūsu uzdevums ir pārspēt līdzšinējo Indijā uzstādīto rekordu, kas ir 467 ekipāžas un 934 dalībnieces. Jūs to jau esat izdarījušas, atliek to šogad izdarīt oficiāli. Katrai dalībniecei uz reģistrācijas kartiņas būs svīdera kods. Pirms starta kartiņas tiks skanēts. Tādēļ, piebraucot pie starta, uzreiz pa logu tiesnesim parādam savas reģistrācijas kartes ar svīdera kodu uz augšu. Abas dalībnieču kartes vēlreiz tiks skanēts finišā. Iebraucot finišā, uzreiz kartes uzrādam tiesnesiem. Reģistrācijas kartes ir galvenais pasaules rekorda dokuments un dalības apliecinājums. Lūdzu, tās nepazaudējam. Lūdzami visas ekipāžas neatkarīgi no sniegumiem trasē atgriezties finišā. Biķernieku kompleksijā sporta bāzē, lai ikviena no jums būtu daļa no pasaules rekorda un rekordu uzstādīšana būtu veiksmīga. Dāvināsim sev un Latvijai pasaules rekordu. Dzimšanas dienas balīti nav iedomājumi bez kūks, šampanieši un kārtīgs atpūts. Rallī dzimšanas dienas balīti un apbalvošanas ceremonija norisināsies kultūras pilīs ziemeļblāzmi. Tur jūs sagaidat kūkas, divas šampanietes, dziesmas, dejas, balvas, nominācijas, priekšnesumu un vēl daudz citu pārsteigumu. Kultūras pils ziemeļblāzmi savas durvis vēļas vaļā jau 2018. Atgādinām, ka iespēja novietot auto pie kultūras pils ziemeļblāzma ir ierobežotas. Iespējamās automašīnas noparkošanas vietas būs redzamas kartē. Visām dalībniecēm lūgums kārtīgi iepazīties ar nolikumu un gīdu pirms došanās uz startu. Tiekamies 10. martā un uzstādām pasaules rekordu.